Jānis Adamsons padomju laikā veidoja militāro karjeru, bija Valsts drošības komitejas robežu apsardzības karaspēka štata darbinieks. Kā politiķim viņam jau ilgu laiku bija liekta pieeja valsts noslēpumiem. Tomēr, kā radot valsts drošības dienestas savāktie pierādījumi, viņš ilgstoši par dažādām norisēm ziņojis Krievijas federālajiem drošības dienestam. Atbildot uz jautājumu, vai tad viņam vispār bija ko aiznest, pirmkārt jau jāvērtē pats fakts, jo ja cilvēks vāc sistemātiski informāciju un regulāri atdod savai kontaktpersonai, tas ir noziegums pret valsts, tā nedara valsts patrioti. Aiznest dabiski neatzīst, tāpēc, ka tās ir muķības, jā, bet tev vairāk komentāri arī nebūs. Īsi pirms Adamsona šajā lietā Rīgas lidostā aizturēja Krievijas pilsoni Genādiju Silonovu. Viņš varētu būt bijis starpnieks informācijas nodošanā. Par Silonovu zināms maz. Dzimis Rīgā, pēdējos padomju gados strādājis vietējā valsts drošības komitejā. Vienā no savarvēto aģentu kartītēm redzams, ka Silonovs 1990. Gadā skaitījies VDK 3. Daļā, kas tolaik pamatā apkaroja organizēto noziedzību. Pēdējos gados Latvijā dzīvojis ar uzturēšanās atļauju, pārstāvējis kompāniju Standard Invest, kurai bija intereses tranzīta, saldētu zivju, gaļas un nekustamā īpašuma jomās. Atšķirībā no Adamsona, Silonovu vēl tur apcietinājumā. Rūpi tiek pārkāptas mūsu klientu tiesības uz aizstāvību, jo no pagājušā gada oktobra mēneša beigām klientam pirmkārt nav pieejams konfidenciāls tikšanās ar advokātiem un otrkārt nav iespējams strādāt ar lietas materiāliem un pilnvērtīgi gatavoties tiesas procesam. Viss šajā krimināla procesā apsūdzētās personas, izņemot mūsu klientu Genādiju Silonovu, atrodas brīvībā. Silonovs vainu neatzīst. Viņa advokāti uzskata, ka uzrādītais krimināla likuma pants par spiegošanu ir pārāk abstrakts, jo paredz atbildību arī par skaidri nenosauktu ziņu vākšanu un arī tikai par nolūku nodotās ārvalstī. Viņam tiek pārmests tikai nodoms, vai viņš arī tiek apgalvots, ka viņš ir nodevis ziņas no Krievijas? Nē, par nodošanu mums pagaidām. Mēs vēl neesam redzējuši visas lietas materiālus, bet pagaidām par nodošanu nav nekādas ziņas. No Adamsona lietas atsevišķi izdalīja izmeklēšanu vēl pret divām personām. Viens no aizturētajiem bija cits bijušais VDK darbinieks, izmeklētājs Andris Strautmanis. 1988. Gada VDK telefona grāmatā viņš minēts starp apakšnodaļu vadītājiem. Jau neatkarīgā Latvijā ieņēma augstu amatu drošības policijā, iekšlietu ministra Marika Segliņa laikā Strautmani pieņēma darbā par konsultantu. Andris Strautmanis. Līdz šim viņam no televizijas kamerām izdevies izvairīties. Viņš ir viens no drošības policijas veidotājiem un pagājušo vasaru pieņemtā likuma dēļ bija spiests aiziet no turienes. Es vienu prom, kurītās man jāiet pirms valsts policija. Bijušo VDK darbinieks piegošana citu valstu labā Strautmanis izslēdz. Par Strautmaņa darbu ministrijā toreiz bija sašutuši padomju varas vajātie. Savukārt Adamsons bija starp tiem, kas mudināja Strautmanim piešķirt vajadzīgo pielaidi valsts noslēpumam. Noteikti, tāpēc, ka Strautmaņa kungs, tāpat kā ļoti daudz bijušie valsts drošības komitejas darbinieki, 10 gadus ir aktīvi strādājuši, lai aizstāvētu mūsu valsts, jaunās valsts interesi. Strautmaņa loma Adamsonas piegošanas lietām nav skaidra. Valsts drošības dienests jauna informācija par izmeklēšanām nesniedz. Mums neoficiāli zināms, ka 4. Vasara aizturētais ir vēl viens bijušais drošības policijas darbinieks Arturs Šmaukstelis. Viņš dienestu pameta pirms 10 gadiem un iekārtojās Ādažu pašvaldības policijā. 2019. Gadā Šmaukstels gandrīz kļuva par Carnikavas pašvaldības policijas priekšnieku vietnieku, bet iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents nedeva tam piekrišanu, pamatojoties uz slepenu valsts policijas operatīvo informāciju par augstiem sabiedriskās kārtības un drošības apdraudējumu riskiem. Diemžēl es nevaru nekādus komentārus sniegt, līdz ar ko uzvērsties. Valsts drošības dienesti ar šo jautājumu. Bet jums ir kāda apsūdzība izvirzīta arī vai šobrīd nē? Nu, diemžēl es nevaru atbildīt uz šitiem jautājumiem. Tieši nevaru. Bet, nekādus komentārus nevaru sniegt. Bet par to, vai jūs ar Jāni Adamsonu kādus kontaktus uzturējāt, to jūs varat apstiprināt? To es varu apstiprināt, ka es biju neilgu laiku viņa palika sājumā.
Šmaukstelis bija Ādamsona palīgs pusotru mēnesi 2019. Gada vasarā, pirms neveiksmīgā mēģinājuma kļūt par pašvaldības policijas priekšnieku vietnieku. Tiesājoties ar ministriju, viņš skaidroja, ka drošības policija pametis, jo krīzes laikā par trešdaļu samazināta alga. Taču bijušie kolēģi pie viņa vienalga vēršoties, kad nepieciešama palīdzība. Vaicāts par riskiem, ka Krievijas spēcdienestu rīcībā varētu būt nonākušas ziņas no Valsts drošības dienesta, Saimas atbildīgās komisijas priekšsēdētājs ir drošs, ka informācijas noplūdes nesot. Pēdējos gados ārkārtīgi ir pastiprināta arī iekšējā kontrola, un nevēl tādi cilvēki, viņi, nu, neviens jau netiek ar skaļu troksni aizdzīts, ja tā varētu teikt, viņi aiziet vai nu izdienas pensijā, viņi aiziet vai nu vienkārši tā klusāk, nu, mazliet izbrīna fakts, ka viņš strādāja pašvaldības policijā, jo jau nav noslēpums pastāvot izdienu pensijas sistēmai daudz darbinieku no iekšlietas sistēmas pāriet uz pašvaldības. Nu, kas vienīgā mācība, ko no šī varētu izdarīt, ir tā, kā tomēr nu, tādiem darbiniekiem jāpasako līdzi, kur arī viņi paliek. Ādamsonam pēc atbrīvošanas prokuratūra aizliegusi pildīt deputāta pienākumus. Tas būtu pretrunīgi. Apsūdzēt deputāta Ādamsona spiegošanā un krāpšanā, ļaunprātīgi izmantojot dienesta stāvokli. Un tajā pat laikā neierobežojot viņam pildīt deputāta amata pienākumus. Pagājušajā nedēļā Valsts drošības dienests pavēstīja, ka ir aizturētas divas personas par ilgstošu sadarbību ar Krievijas militārās izlūkošanas dienestu. Aizturēšanas drošības dienests veica sadarbībā ar militārās izlūkošanas un drošības dienestu. Mums apliecināja, ka šīs izmeklēšanas nav saistītas ar Ādamsona lietu. Abi aizturētie par spiegošanu aizsardzības sektorā ar Krievijas spēcdienesta cilvēkiem tikušies Krievijā. Vienam no viņiem jau uzrādīta apsūdzība, arī par šaujamieroču glabāšanu. Viņš nav bijis valsts amatpersona, bet izmantojis darbā iegūto kontaktpersonu loku, lai apkopotu un nodotu Krievijai informāciju par NBS kaujas spējām, iepirkumiem un NATO aktivitātēm. Apsūdzība tika izsniegta apsūdzētajiem un apsūdzētais savu vainu viņam inkriminētajos abos noziedzīgos nodarījumos atzīst šobrīd. Domāju, kad lieta nonāks tiesā februāra laikā. Otrajā krimināllietā par spiegošanu, sniedzot Krievijas militārajām vajadzībām būtisku informāciju, izmeklēšana turpinās un sīkāku informāciju iestādes nesniedz.